Latvijas Mākslas akadēmijā sadarbībā ar Japānas vēstniecību notika radošā darbnīca, kurā bija iespējams uzzināt, kā topa tradicionālās somiņas Sukie Bukuro, kuras iecienījušas Japāņu sievietes tējas ceremonijās. Radošo darbnīcu vadīja pieredzējusī audumu krāsošanas un batikošanas meistare Hisako Tokitomo, kura šī gada septembrī Rīgā vadīja plaši apmeklētās Japāņu tradicionālās batikošanas meistarklases. Tojo doktoku toju ka Nihon doktoku no mono de, koju shūhō ga, kochira no, fukuromono no seisaku ni mo ikasareru in janai ka na to omoimasu. Šī ir Japānai raksturīga somiņa, un skolotāji arī domā, ka tā varētu būt piemērota latviešiem, kur būtu patiks cilvēkiem, un varbūt būs liederīga tāda lieta. Sukie Bukuro ir viens no aksesuāriem, ko valkā pie tradicionālā kimono, taču to valkā arī kopā ar mūsdienīgiem apģērbiem. Studenti ir atnākuši galvenokārt tāpēc, pat ne somiņas dēļ, ne tur tā mantiņa varbūt, bet tieši tās asprātīgās tehnikas dēļ, ja jūs papētītu šo somiņu, jūs neatrastu tādu īsti vīli, es pat īsti nesaprotu, no kur, kādā veidā viņi ir sastrādāti kopā. Viņi ir tik ļoti atjautīgi uzkonstruēti, un tāpēc šeit ir arī daudz dizaina nodaļas studentu, daudz modas dizaina nodaļas studentu, arī, protams, tekstilmākslas studenti, kuri atnāca pēc šīm zināšanām, tas know-how, izpētīt, uzzināt Japāņu noslēpumus. Tekstilmākslas katedras profesora Ieva Krūmiņa saskata daudz kopīga Latvijas un Japānas tekstilmākslas tradīcijā. Latviešiem un Japāņiem ir ļoti, ļoti inteliģenta attieksme pret materiālu, ļoti smalka un augsta tehniskā meistarība. Es šeit runāju tieši domājot par latviešu etnisko un arī arheoloģiskā perioda mākslu jau no dzelzs laikmeta, tas, ko mums var atrast muzeju krātuvēs, jo man ir pat grūti iedomāties, kā latvieši pirms daudziem simtiem gadu spēja veikt tik ļoti smalkus darbus bez šiem palīdz līdzekļiem un materiāliem, kādi mums ir pieejami šodien. Tā ir arī tāda kopība ar dabu prasmi izmantot dabas materiālus, krāsas, arī sagatavot materiālu, linu, vilnu. Japāņiem vēl piedevām arī zīts. Japāna mums arī ir seni kontakti, ka mums arī ar Japānas universitāti kontakti, kur mums bija izstāde Tokijas universitāte un šeit, pēc cik arī tradicionālā tieši kimono un somiņas, kas ir māksla, tas ir dizains, tas ir ļoti, ļoti apsveicami, ka kaut kas tāds notiekas kopā ar Japāņu vēstniecību. Šis gads Mākslas akadēmijā ir nozīmīgs ne tikai ar tās 90 gadu jubileju, bet arī ar divu nozīmīgu katedru dibināšanu. Šoruden 50 gadi aprit tekstilmākslas katedrai, kā arī metāla mākslas un dizaina katedrām, uz kuru pamatiem izveidota tagadējā dizaina nodaļa. Kā izteicās Latvijas Mākslas akadēmijas rektors profesors Aleksejs Naumovs, Latvijas Mākslas akadēmija ir viena no Latvijas kultūras identitātes veidotājām, un to jau no pirmās dibināšanas dienas dara ar atbildību, atdevi un panākumiem, novēlot akadēmijai būt tikpat un vēl dižanākai turpmākos 90 gadus. Galvenais, lai akadēmija ir mūžīga un, kas saka, lai viņa veselība un izturība, un tagad ir galvenais, lai mums nenogriež finansējumu, kas jau bija 53%, un kas tagad arī šodien informācija tāda, ka tas varētu notikt. Bet studenti sociāli aktīvi, un ja, kad, piemēram, Ķīles modēla likvidēt budžeta vietas, tad ir aktivitāte ļoti liela, pat līdz, cik es saprotu, līdz demonstrācijām. Tas vēl jācīnās par savu vietu zem saules, jo akadēmija vienā, un viņa vislabākā.